Šis temats principā ir tā, ka es kaut kādu laiku iepriekš pats biju viens no cilvēkiem, kas teica tēja, fuj, kas vispār to drāņus var iedzert, jā, un tāpēc cilvēki tēja saldina. Ir viens iemesls galvenais. Tas, ka principā neprot pareizi pagatavot tēju, tad principā ir lieta. Attiecības tēja pret ūdeni, jā, cik ilgi mēs tēju turam, un tā, protams, ir atkarīgs arī ir vēl viens faktors tas, ka kādas kvalitātes tēju dzeram. Un mūsu galvenais uzdevums, ko mēs šobrīd darām, principā mēs vairāk vai mazāk cilvēkiem stāstam par šo brīnišķīgo augu tēju, ko viņš dod cilvēkam, ko var viņš dot, ja viņi pareizi, teiksim, izvēlās un arī pareizi pagatavo. Ne pa velti, tomēr austrumos, teiksim, Ķīnā šo dzērienu jau pazīst vairāk kā 5000 gadus, ja? Un līdz šajā dienai viņš ir aktuāls un ļoti iecienīts. Nedaudz skumi, teiksim, mēs skatos, kas notiek Latvijā tējas kultūras dzēršana nav nekāda. Tātad, principā, ir diezgan liels tāds plašs tāds darbības lauks, bet arī diezgan grūti laust tur tādas stereotipas. Vairāk cilvēki izvēlās kafiju, ja? Tas ir atkal tāds ienācis un tā tālāk. Pa ko varētu runāt šodien? Man diezgan daudz cilvēku uzdod jautājumu, no ko tad atšķirās tās tējas, teiksim, kas ir tajos atsevišķos tējas tamiņos vai tējas veikaliņos atsevišķojos vai vienkārši lielveikalā ieejot. Pēc kā var noteikt labas kvalitātes tēji? Varbūt tās, ka jūs zinat. Nu, man pēc ideja cilvēku saka, viņi tā atjautīgi saka, tu pēc cenas. Nu, viens no kritērijiem arī tieši tā arī ir, jo gribu, lai jūs saprotat, ka labas kvalitātes tēji nekad nevar maksāt 40 centīmi, teiksim, 100 gramu. Ja? Tas ir pilnīgi nereāli. Un tad ir jāzina nedaudz tas, kādā veidā tēja tiek audzēta un tiek ievēlta. Un ir divi veidi, principā augstākās kvalitātes tējas tiek vākts tikai rokām. Pareizā laikā tiek arī apstrādātas pēc īpašas metodas un arī tiek arī šķirots vēl ar rokām atsevišķi. Tas ir ļoti darbietilpīgs tāds, nu, laika un darbietilpīgs darbs. Un līdz ar to arī rodās tās augstās cenas, ka cilvēki saka, nu kur var tēju maksāt 150 lat kilogramā, jā, viņi saka, kas par cenu, jā. Tai pašā laikā, ja par cenām runājam, mēs tas daudziem cilvēkiem, mēs pat mūsu mājas lapā uzrakstītā tā kā dienas pārdomas, kurioza situācija sarunājos ar cilvēku lielveikalā kaut kā sanāca, ka runājām, un viņš man saka, nu jā, bet labs tējs maksā dārgi. Es saku, ko nozīmē dārgi? Tas ir relatīvs iedziens. Piekrītat. Es saku, nu, pieņemsim tā, ka, ja, piemēram, premium klases tēju varētu, teiksim, nopiekt pa 10 latiem 100 gramu, no kuriem var uztaisīt, pagatavot, pareizāk būs teikt tā, pagatavot viens 50 litrus. 50 litrus vienreizēji kvalitatīvu dzērienu, kur var baudīt, kuram ir garš aromāts un pats svarīgākais, ko tēja vispārībā sevī satura, tas ir visspēcīgākais antioksidants augu valstībā. Šodien nav analogu. Ķiploks ir, teiksim, uzreiz seko aiz tējas zaļās, jā. Un ir vēl ļoti daudz... Bet tas ir tikai zaļai tējai, vai ne, antioksidanti? Melnai tējai arī ir, bet melnai tējai antioksidanti ir pat 9 reizes mazāk, jā. Mm-hmm. Tie ir tie saucamie katehīni, kas ir. Tas ir gatavs jau? Jā. Redziet, tā, man teiksim, jau es neko neesmu, tas ir vēl solītas metenis, jau man ūdeni uzvarīšu. Palīdzēt? Jā, bišķiņ palīdz. Mamma paņem. Es, piemēram, nu, tikai es palīdzu, tā, par tiem antioksidantiem, jā. Principā, uz šodien tējā ir atklāti apgājām 517 aktīvas ķīmiskas vielas, kas ir ļoti svarīgas, vajadzīgas cilvēku organismam, kas dod veselību. Vēl viens milzīgs pluss tējai ir tas, ka uz šo brīdi nav atrasts tējai nekādas negatīvas blaknes. Ja? Tātad varētu teikt tā, ka tā ir aptiek, perfekta aptiek jūsu mājās. Uzlabo jūsu imūnu sistēmu, principā ļoti ātri atjaunot cilvēkam visas, teiksim, darba funkcijas, jā, ja arī sanāk strādāt cilvēkam, varbūt tā sanāk braukt diennakti, jā, ja viņam strādāt diennakti. Tad, principā, tie, kas to ir kādreiz darījuši, tie zin, ka pēc diennakts darbu, teiksim, gan otru diennakti sanāk uz relaksēšanos, jā. Tad es varu pateikt tikai vienu, kas dzerot tēju, tad diennakts ir tāda apnāca, teiksim, mājās
4 stundas miega, un tu esi uz strīpes bez kādām problēmām, ja. Un attiecīgi ir kas, kad iet kaut kādas gripas epidēmijas, ka visi bļauj un visi skrien uz turmu aptieks, ja, tai pašā laikā pat doma tāda nav iezagusies, ka jāaiziet tagad aptiekā, jāpastāv rindā un jāatstāj kaut kādas naudas. Kāpēc man nelietot, teiksim, garšīgas zāles, ja viņas, teiksim, ir šeit pieejamas un es varu kopā ģimenē un vai ar draugiem, kad atnāk, mēs mierīgi uztaisam teju, pagatavojam. Tas pats process sevi ļoti kolosāls, kad norimstās cilvēks no dienas skrējiem. Ja? Ķīniešiem un japāņu vispār austrumniekiem ir tāda diezgan tāda normāla filosofija pie tā viska tejas dzeršanas laikā, tā ir ceremonijā. Cilvēks attīra savas domas, visas negācijas, visas kaut kāds skrējiens tiek atstāts aiz durvīm, pat nemaz netiek ienests tajā telpā, kur tiek gatavot un tiek dzert tēji. Nu lūk, un ko tas dod? Tas īstenībā šī stresa laikā, kur tas lielais skrējiens sanāk un cilvēkiem stresa brīdī, kas ir adrenalīns ļoti daudz izdalās, jā? Kādā veidā adrenalīns no organismu izkļūst ārā? Divi varianti. Vai nu jāiet uz sporta zāli, ļoti kārtīgi jāizsvīst, vai arī jāskatās ir raudu seriāls un ļoti daudz jāraud, ja? Tad principā vai no sviedriem vai ar asarām. Nu, okay. Bet katrā gadījumā, nu, ko es gribu pateikt, vienu, kad tad, kad mums sanāca, mēs bijām ar sievu aizbraukus no Latvijas tālāk, apūsties un sanāca pagaršot patiešām pareizi pagatavotu kvalitatīvu tēju. Mans priekšstats par šo dzērienu pilnībā mainījās. Atbraucot mājās, sākt kaut kādā veidā interesēties par šo dzērienu. Kas tas beigās tāds ir? Internetā meklēja, bija kaut kāda informācija. Latviešu saitos bija ļoti maz. Vairāk viņi bija atrodami, tas ir, kromēr, Krievijā, tur ir citas, teiksim, daudz vairāk tradīcijas. Tad, protams, jo vairāk sāk uzzināt par tējām, Jo dziļāk tas viss aizrāva un beigās sēdēja bibliotēkās, ņēma grāmatas un beigās bija tā, ka bibliotēkā cilvēki redzēja to aizrautību. Vienkārši ņēma uzdāvināja vienu ļoti kolosālu grāmatu, kas ir Nadīnas Tayloras grāmata Zaļā tēja. Es visiem rekomendēju, kas viņu nu, varētu palasīt. Pilnīgi cits priekšstats par šo augu rodās. Jā? Tāpēc, ka to grāmatu ir sarakstījuši mediķi, profesori, kuri principā ir laboratorijas pētījumu, kur tiek pētīt, ko dod tēji, ja, pret ko tu viņi palīdz. Un tur ir vesels, teiksim, tāds saraksts, ko šodien es noteikti nenosaukšu, bet viens no tādiem ļoti būtiskiem momentiem, tā ir sirds un asinsvadu slimība. Ir cilvēki, kas nepareizi uzskata, ka, ja viņam ir augsts asinsspiediens, tēja nevar dzert pilnīgas blēņas. Teiksim, tēja regulē asinsspiedienu. Tam, kam viņš ir paaugstināts, viņš viņu pazemina, kam ir pazeminās, paaugstina. Tad regulē holesterīnu līmeni, cukuru līmeni, tad cilvēkiem, kuriem ir diabetes, tēja jābūt ir vislabākajam draugam, ja? Nu, un tā tālāk un tā tālāk. Es nemaz nepieskaršos pie šīs tēmas, ka ir jau pierādīts, ka tēja ļoti labi palīdz cīņā pret vēzi, tad viņi pasargā. Pret ļoti daudzām vēža formām, tātad principā ļoti daudzām. Ir pat tā, ka aptur vēža attīšu un attīstīšanos un tā tālāk. Nu, es saitā esmu arī ielicis rakstus arī tieši no šīs grāmatas, kur tiek izskaidros, no kā tad veidojas viss šīs slimības, no kā veidojas arī šīs te vēža šūnas, un tas visi brīvo radikāļi, teiksim, darbības, teiksim, ietekmē, ja. Nu, tad tēja ar saviem antioksidantu spējām, spēcīgajām arī principā šos brīvos radikāļus neitralizē. Nu, tas tāds īsumā, kāpēc vajadzētu dzert tēju, jo tas ir, ja jums būs vēlēšanās, varēsiet paņemt šeit priekšpusītēji, tāds es atrukājam, tāds kā vizīte kartītes, varēsiet apskatīties mājas lapā, centos ielikt gan latviešu, gan krievu valodā, aprakstus, kāpēc tēja, tad principā tas ir pats, teiksim, pirmās lapas, tāds uvirsraksts, kāpēc tēja, nu, tad lai būtu priekšstats, kāpēc vispār vajadzētu par to paietasīties. Oi, es varētu par šo tematu laikam runāt ilgi un dikti, bet sabot, ka man tos ūdens atzīstīs. Ir bijušas diskusijas arī pa ūdeni, protams, kādu ūdeni vajag apliet tēju. Nu, principā, ja tā skatāmies, kas ir vajadzīgs, lai pagatavot tēju trīs lietas? Kurš zina? Ūdens, tēju un trauki. Tā, gan izvēja būtu precīzi, bet ja jāpasaka precīzi trīs lietas, tad pirmais ir vajadzīgs cilvēks, kurš pagatavos tēju, ja? Otrais ir vajadzīgs labs ūdens, un ja, nu, ja iet runa par kaut ko, ka jūs gribat labu tēju, tad iet runa par labu ūdeni un par labu tēju. Ja, tad ir trīs lietas, bez kurām nekādīgi nevar izveidot šo garšīgo dzērienu. Tātad, ok. Ziniet, arī par ko gāja runa, kad arī par ūdens temperatūru gāja runa. Man, es zinu, ka pat tik nokam.